izveidojam deju svētku, lielu uzvedumu, Māras zeme, repertuāru. Deju lielazudums Māras zeme solās būt simtgades svētku galvenais un arī viens no krāšņākajiem notikumiem, kad vairāk kā 15 tūkstoši dejotāji izdejos mūsu Latvijas vēsturi. Lielvētas kultūras namā mums ir īpašs pasākums, ko mēs alaži rīkojam pirms lielajiem deju svētkiem. Un mēs jau sākām Māras zemes lielazvedumam gatavoties aizvadītajā gadā. Taču, lai kolektīvi labāk sagatavotos, mums jau aizvadītajā gadā un šogad bija deju precizēšanas semināri, kur mums brauca dažādi autori un mēs noprecizējām dejas, lai tiešām mūsu novadi parādītu sevi spoži. Taču katru reizi pirms lielajiem dziesmu un deju svētkiem mēs rīkojam tādu projektu pa dejas ceļu, kurā mēs dodam iespēju kolektīviem izdejot obligātās repertuāra divas dejas vietā, kur notiks skate. Lai viņi pierod jau pie telpas, lai viņi sajūtās kā kolektīvs svešā namā tomēr dejot savādāk, nekā kad tu dejo ierasti savās mēģinājuma telpās vai savā kultūras namā. Un tātad mums šie koncerti būs divi. Mums šodien ir Lielvātas kultūras namā piedalās 14 deju kolektīvi. Un 17. februārī būs otrs koncerts par dejas ceļu, kur piedalīsies 17 deju kolektīvi. Interesanti tas, ka šajos svētkos piedalās arī bērnu deju kolektīvi. Līdz ar to mūsu, no mūsu rajona brauks arī divi bērnu deju kolektīvi uz lielajiem svētkiem. Tas ir Ogres gala Ābolāni un Zeltupīte brīnišķīgi kolektīvi, kur vadītājs tātad dejo klāt ar saviem bērnu kolektīviem gan pie E-grupas deju kolektīviem vidējās paudzes, gan pie senioriem, gan pie jauniešiem. Un kas ir vērtīgākais šajos pasākumos? Tas, ka mums ir žūrijā, mēs viņi varbūt negrib saukties par žūriju, jo šis tomēr ir koncerts, bet mums ir deju eksperta, Zanda Mūrniece, kura ir cilvēks, kas pārvalda precīzi šīs dejas un pati būs Māras zemes lielazvedumā žūrijas komisijas locekla. Un šodien Zanda mums ir padomu devējs. Šodien Zanda mums dos padomus, ja nu gadienā kādā dejā vēl kāda kombinācija nav tik precīza, vai kaut kas ar tautastēpiem nav kārtībā. Zanda mums ir labais gariņš padomdevējs, kas mums vēl iedos kādu atslēgas vārdu, kas kurā dejā mums vēl jāpiestrādā, lai mums tiešām būtu tā, ka mēs pēc skatas esam visi gandarīti, gan kolektīvi vadītāji, gan dejotāji. Mums abos divos koncertos būs gan no Ogres novada, gan no Lielvārdes, gan no Ķeguma. Mums ir kā bērnu dekoltīs pārstāvēts arī Ikšķils novada bērnu dekoltīs Upīte.